Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Kurzemē īslaicīgi līst. Zemāka gaisa temperatūra pat laban Vidzemes augstienē, kur gaisa temperatūra Madonā pazeminājusies līdz -3 grādiem, bet Kurzemes piekrastē rīts ir silts +7, +8 valdošais mērens dienvidu puses vējš. Dienas laikā mākoņu būs daudz un stiprākie nokrišņi skars Kurzemi. Kurzemē iespējams arī pērkona negaiss un krusa. Dienas gaitā nokrišņi ir gaidāmi arī vietām valsts centrālajā daļā un Vidzemē. Valdošais būs mērens dienvidu puses vējš, kas pastiprināsies brāzmās līdz 9 metriem sekundē. Gaisa temperatūra valsts austrumos būs robežās no +9 līdz +12 grādiem, valsts centrālajā daļā +9, +10, Kurzemē no +10 līdz +12. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums un gaisa temperatūra +5. Dienā mākoņu būs daudz, vien brīžiem debesis skaidrosies un dienas gaitā Rīgā iespējams pavisam neliels īslaicīgs lietus. Dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +8, +9.